Aprit gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, un visu šo laiku, cik vien spējuši, arī madonieši atbalstījuši Ukrainas tautu cīņā pret agresoru. Viens no atbalsta veidiem – ierakuma sveču gatavošana Ukrainas karavīriem, un šāda sveču liešanas darbnīca šajās dienās notiek arī multifunkcionālajā centrā KUPS. Es biju ļoti laimīga, man pateica, ka nākat zelnieši malā, mēs liesam sveču, es biju to yes, man liek pamēģinās, un kad biju to mēģinās, tāpēc es ļoti laimīga. Es ļoti vēlējos palīdzēt Ukrainai vismaz kaut kā, un man ļoti liekas, tas ir ļoti mīļi, ka mēs mēģinām ar vismaz tā kā kaut kāds sveču taisīt, ka vispār cilvēki ļoti atbalsta Ukrainu ar visu, ko vien varam, tāpēc es laimīga, ka mēs vispār ir tādi cilvēki labi. Kas palīdz. Mums ir jāpalīdz, kā vien mēs varam, un, jā, un mēs šeit mēģinām sasildīt Ukrainas. Es pirmo reizi šitādas redzu. No sākuma man tā šķiet, ka tas ir sarežģīti šādas vietas taisīt, bet nu, tad, kad iesāku, tad jau palikam vienkārši. Ir ļoti svarīgi palīdzēt citām tautām šādā laikā, un tā varētu būt Latvija. Nu, tas vienkārši svarīgi palīdzēt. Es par tādām sacām biju dzirdējusi, un mēs ģimenē par to diezgan bieži runājām, un es gribēju tagad palīdzēt un uztaisīt šādas arī. Cik tu uztaisīji? 11. Jauniešu iesaisti visā tajā atbalsta procesā jau plānojām pašā kara sākumā. Bet kaut kā visu laiku bija tā, ka blakus notika visādas aktivitātes, un mēs vairāk iesaistījāmies, meklējām materiālus tīkliem, tur bundžas un parafīnu tiem, kas te apkārtnē to visu darīja. Bet uz šo te, tā teikt, skumīgo gada jubilēju mēs domājam, nē, nu, pamēģināsim paši. Un redzam, ka tas ir attaisnojies, jo izrādījās, ka daudzi jaunieši pat nezina, kas tas ir, ierakumu sveces, ko ar to dara, kāpēc tas vajadzīgs. Gribējās parādīt bērniem, kad arī mēs paši varam iesaistīties un būt tie, kas var kaut ko no sevis dot. Mēs par to esam ļoti daudz runājuši, diskutējuši, jo bieži vien bērni pat nezina, kas ir Ukrainas sveca un ko tas dod karavīram ierakumos. Tad mēs šādi varam izglītot viņus, arī pa citām lietām, kāda ir dzīve kara apstākļos. Mēs arī esam pārunājuši un tad ir tā, kad viņi saprot, cik labos laikos viņi dzīvo un ir pateicīgi par to, ka mūsu zemē ir miers. Sākumā mēs bažījāmies par to, ka vai mēs savāksim tos materiālus, jo tomēr daudzās vietās tiek gatavotas šīs te sveces un savus krājumus cilvēki jau ir izdalījuši, bet tomēr priecājāmies par katru bērnu, kurš mums ienāca centrā kaut vai ar vienu sveces galu, ja, un viņš saka, es atnesu svecīti un tas un ar tādu sirsnību un arī vecāki tās sveces nes un nes bundžas un ir pat uzņēmēji Madonā, kuri pārtiku darbojās un arī bundžas atnesa lielākas, mazākas, viņš saka, nezinām vai noderēs, bet Kā stāsta Indra, pirms sveču liešanas veikta pamatīga izpēte sazinoties ar vairākiem cilvēkiem, kuri aktīvi iesaistījušies sveču izgatavošanā un nogādēja Ukrainai. Tādēļ gatavojot tās, vērā tiek ņemti vairāki nosacījumi. Gatavojam divu veidu sveces. Jau nedēļu jaunieši grieza šādas te gatavoja zvaigznītes sveces, kā mēs uzzinājam, ļoti labi deg. Nekvēps. Saliekam vienkārši divus kartoniņus kopā, vienu iekš otra, tad liekam bundžā. Un tad jau attiecīga izmēra gabaliņus vienkārši ieliekam šādi te, veidojot tādu kā sniegpārsliņu. Šādas sveces rada mazāk pelnus, nekvēpst, ir ērtākas lietošanā un ļoti labi tiek izmantots materiāls, nekas neaiziet bojā. Jo šādas sveces veidojot dziļākās bundžās, apakšā līdz galam neizdeg, jo veidojas pelnu kārta. Un kas ļoti svarīgi, augšas diametram jābūt lielākam par šo te augstumu. Tad ir tā vilkme labāka. Šobrīd sveces, bet drīzumā Kubā plānot arī aizsargtīklu pīšana, apzinoties, ka Ukrainai mūsu palīdzība vajadzīga ikdienu. Sākumā tas bija nenormāli sāpīgi, tagad varbūt ir mazliet tas pieradums izveidojis, laikam, nu, liekas, nu, nevajadzētu tā būt, tā nedrīkstētu būt. Nu jā, daram, ko varam. Jo, ja mēs nevaram paņemt ieroci un iet karot, tad mums ir jādara tas, ko mēs varam izdarīt. Un izdarīt mēs visi kopā varam daudz, arī kā mazumiņu, bet līdz uzvarai. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.